Re, viss ēters ir te! Veselības ministrija šodien sāk sabiedrības informēšanas kampaņu pārvērt pārdrošību par drošību. Kampaņas mērķis ir izglītot un informēt dažādu vecumu bērnus, viņu vecākus un arī citus pieaugušos par drošību, biežāko traumu veidiem katrā vecuma posmā, traumu gūšanas apstākļiem un arī par profilaksas pasākumiem, lai mazinātu bērnu traumatismu Latvijā. Par pieredzi un praksi bērnu traumatismu ārstēšanā Bērnu Klīniskajā universitātes slimnīcā šorīt saruna ar slimnīcas virsārsti Renāti Snipi. Labrīt! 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 Atkal tiekamies, ja pagājušā nedēļā runājām par Latvijā pirmo mācu piena banku, taču arī tiešām par bērnu traumatismu. Un arī šāda kampaņa tiek sākta, tad jautājums jums kā ārstei, cik traki ir ar bērnu traumatismu, ko pieredz mediķi ikdienā? Mums laikam nav par ko ļoti priecāties atšķirībā no pagājušās nedēļas, jo bērnu traumatisms, neraugoties uz to, ka mums bērnu slimnīcai šķiet, ka mēs par to vien runājam, tas nemazinās, jo caurmērā ap 19 tūkstošiem bērnu katru gadu gūs traumas, un lielākā daļa no šīm traumām būtu novēršamas, ja bērns būtu atradies drošā vidē, ja bērns jau no mazām dienām būtu mācīts, kas ir droša uzvedība un kas nē. Jo, protams, mēs saprotam, ka fiziskā aktivitāte ir viens no veselības stūrakmeņiem, un teiksim, ja kādos sporta treniņos tiek gūta kāda trauma, tā ir daļā gadījuma neizbēgama blakus parādība, un par to jau mēs laikam pat vēl trauksmi neceltu, bet tiešām ir ļoti, ļoti daudz traumu, kuras varēja nenotikt, ja drusku cilvēku būtu padomājuši. 19 tūkstoši traumu gadā. Lausti kaulis, sasitumi, izmežģījumi ļoti, ļoti sāpīgi, protams, brīži, ko pārdzīvo bērns. Nedodies, ja tas vēl paliek ar sekām ilgstošām, kas arī gadās nav izslēgts. Kādas traumu veidus jūs redzat visbiežāk? Kas ir tas, no kā noteikti varētu izbēgt? Un kas ir vecāka atbildība? Godīgi sakot, es teiktu, ka vecāku atbildība ir lielākā daļa traumu, jo pirmais, kā jūs teicu, šī nedrošā vide, ja mēs runājam par mazajiem bērniem, tad, teiksim, karstu šķidrumu, kas bērnam tiek uzraut virsū, vai tāpēc, ka mamma, labi, nav radinieks piederīgais ir dzēris kaut kādu karstu šķidrumu turot bērniņu uz rokām, vai šie karstie šķidrumu saturošie priekšmeti nav nolikti gana tālu no galda malas. Tieši tāpat šīs visas norītās sīkās detaļas, kas īpaši magnētus saturošās, kas var izraisīt dzīvībai bīstamus bojājumus, tā arī ir neuzmanība. Kaut kas ir atstāts bērnam aizsniedzamā attālumā kritienu no augstuma, tam arī ir jābūt jebkura jaunā vecāka refleksa līmenī, ka ir maziņš bērniņš, tad no dzimšanas, tas nekas, ka viņš vēl neveļās no dzimšanas, viņš nekad netiek atstāts uz virsmas, no kuras viņš var nokrist. Jo mazam bērniņam pat no dīvāna nokrītot var rasties tiešām ļoti, ļoti smaga galvas trauma. Un mums tiešām šos daudzos gadus, kurus mēs runājam, gan par to, ka svešu bērnu nav, gan kad traumatisms būtībā ir tāda neapzināta vardarbība pret bērnu, mums šķiet, cik gan var runāt, bet tad mēs saprotam, ka visu laiku ir piedzimst jauni bērni, jaunās ģimenēs, un tie ir jaunie vecāki, kurus pirms tam interesēja kaut kas cits. Viņi noteikti nelasīja par bērnu traumatismu, un tā mēs esam pieņēmuši, ka sarunas par bērnu traumatismu būs vienmēr, un jo visu laiku būs jauna auditorija, kur būs jāuzrunā. Vēl runājot par pašu mazāko bērnu traumatismu, jūs minējāt tātad vecāku atbildību, vai tomēr tur ir arī kādi vēl citi cēloņi iespējami, kādēļ šādas traumas notiek? Ne tikai vecāku, jebkurš, kas pieskata šo bērniņu. Jā, un droši vien, ka kā tādus divus pozitīvus piemērus mēs gribētu minēt, viens ir sens, ir, ka Latvija aizliedz pārtot etiķē sens, un tajā brīdī mums ļoti samazinājās barības apdagumi. Un otrs nesenais piemērs, un arī jums ir jāsaka tur liels paldies, un patērāja tiesība aizsardzības centram, kāpēc mūsu iepriekšējās trauksmes celšanas par sīkos magnētus saturošajiem priekšmetiem tiešām ir izmaiņas šajā attieksmē gan pret tirgotājiem. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs ļoti aktīvi darbojās, un šobrīd tas faktiski ir aizliegts pārdot, un mēs jūtam, ka tā problēma ir samazinājusies. Mēs nevaram teikt, ka viņa ir izzudusi, bet viņa ir samazinājusies. Bija gadījumi, kad bērni norīja magnētus, un tie magnēti ļoti, ļoti nopietnas iekšējo orgānu bojājumus. Jā, zarnu bojājumus nopietnas radīja. Jā, bet savukārt runājot jau par lielākiem bērniem, paliks siltāks, būs batuti, ļoti ticams daudzi bez tīkliem joprojām, bērni uz velo, uz riteņiem, skrējriteņiem bez ķiverēm, kā katru gadu. Cerams jau, ka nē, ka mēs runājam, mūs sadzirdēs un ka būs ķiveres, būs sargi. Un faktiski noteikti jārunā ir par šiem atstarojošiem elementiem, ir īpaši tumšā laikā. Un es uzskatu, ka bērns jau no 2-3 gadu vecuma ir ļoti saprātīgs, un ar bērnu ir jārunā. Viņa
vecuma izpratnē atbilstoši, ir jāstāsta, kas ir droši, kas nav arī ar savu piemēru, ir vecākiem un vecākiem brāļiem, māsām ir jārāda, kas ir droši un kas nav. Un man šķiet ļoti satraucoša tendence ir tā, ka mēs uz ielām redzam bērnus uz divritaņiem, uz elektrovēs, parastiem skūteriem, pa divi, pa trīs. Tad tas arī ir ārkārtīgi bīstam, par to ir jārunā. Un es aicinātu visus pieaugušos, ja mēs šādu bīstam situāciju uz ielas redzam, draudzīgi bērniem sakam, ka jūs ļoti, ļoti riskējat. Interesanti, cik daudz par bērnu traumatismu runā skolās stundās, tās audzināšanas stundās vai bioloģijas stundās? Jā, nu mani bērni ir diezgan izauguši, līdz ar to es vairs nezinu, par ko runā skolas stundās, bet mēs ļoti ceram, ka šī kampaņa viņa arī šo pievērsīs un arī skolās tiks runāts. Un faktiski skola un šī vienaudža vide noteikti ir varbūt reizēm pat labāka vide nekā mājās, kurā runāt par drošu uzvedību. Protams. Ja dažādi izglītojuši pasākumi visā Latvijā no šodienas līdz pat nākamā gada vidum kampaņas ietvarā. Nu, ko mēs tiešām ceram, ka nu, tie 19 tūkstoši traumu, tas ir ļoti negatīvi iespaidīgs rādītājs, ka tas ies uz leju un ka ārstiem nebūs tik daudz darba un bērniem mazāk sāpīgu brīdi.